Guļbūves ir viens no senākajiem māju būvēšanas paņēmieniem, kas ir saglabājies arī līdz mūsdienām. Taču, ja senatnē guļbaļķu māja tā bija ikdiena, mūsdienās šādai būvei ir īpaša vērtība un nozīme. Šobrīd guļbūves kļūst arvien aktuālāks, jo tās ir ekoloģisks un salīdzinot ar pilsētu daudzstāvu namu augstajām sienām, tās izstaro mieru un īpašu saskaņu ar dabu. Diemžēl vairākums biroju nelabprāt uzņemas projektēt guļbūves to ražošanas īpatnību un projektēšanas laikietilpības dēļ. Projektējot un būvējot guļbūvi, jāzina daudzas konstruktīvas nianses, kuras nav sastopamas tradicionālajā māju būvniecībā. Sijā Ekonams dibinātājs Ervīns Poga savulaik vienlaicīgi apguva gan kokapstrādes specialitāti Latvijas Lauksaimniecības universitātē, gan arī amatnieka namdara prasmes, strādājot dažādos uzņēmumos. Līdz kādu dienu, kad bija uzkrāta pieredze, viņam radās doma veidot pašam savu uzņēmumu, kas nodarbotos ar kvalitatīvu guļbūvju būvniecību. Kad pirmās guļbūves bija veiksmīgi nodotas un radās arvien jauni pasūtījumi, uzņēmums sāka saskarties ar roku darba, cilvēciskā faktora, kļūda, kā arī izmaksu un efektivitātes jautājumiem. Kā lai īpaši sarežģītos stūra savienojumus izgatavo rūpnieciski un panāk augstu precizitāti? Un kā lai tādā gadījumā panāk, ka vizuālais guļbūves koptēls neatšķiras no roku darba? Tā radās tobrīd gandrīz utopisks mērķis. Ražošanā būtu jāizmanto dažādu izmēru baļķi kā roku darbā. Pateicoties tam, ka idejai rūpnieciski ražot guļbūvju detaļas noticēja vairāki Ekonams sadarbības partneri, tā arī tika veiksmīgi realizēta. Rezultātā gatavās ēkas izskatās kā 100% roku darbs, taču to savienojumu vietas ir līdz milimetram precīzas. Ja cilvēki izvēlētos šīs mājas, viņi iegūtu patīkamu, veselīgu dzīves vidi un arī no ražotāja maksimāli iespējamo kvalitāti. Tā ir konstrukcija, lai viņi spētu ilgi un godam kalpot. Visciešākā sadarbība uzņēmumam izveidojusies ar Norvēģiju, kurā ir senas guļbūvju būvēšanas tradīcijas. Mūsu uzņēmums jau darbojas tuvu 10 gadus, un sākotnējā sadarbība ir sekmējusies, un gadu gaitā esam izveidojuši labas attiecības ar partneriem Norvēģijā, kur arī mūs ir oficiālie pārstāvji, un pasūtījumu jautājumu atrisina, cik vien labi iespējams. Mēs ļoti lepojamies, jo jebkurā Norvēģijas kurortā, tas slēpošanas vai medību vai atpūtas kādā no vietām ir atrodams mūsu mājas. Uzņēmums apaļkoku, spriedi un egli iepērk tepat Latvijā. Vispirms tos nodod uz pirmapstrādi. Egli virpo, bet priedi zaģē kantainās divmalu brusās. Priede tiek izmantota 90% māju, jo tā ir skaistāka. Savukārt egli izmanto jumta atbalsta konstrukcijām, jo tā ir elastīgāka. Kāda koku materiāls izvirpots vai izzāģēts, tas nonāk kaltē, kur 70 grādos žūst apmēram 17 dienas. Kaltē kokiem izžūst mitrums, gluži kā cilvēkam pirtī izsvīst šķidrums. Kaltēšanas process tiek kontrolēts ar datorizētām iekārtām. Guļbūves mājas vajadzētu celt tikai no kaltēta koka, jo tikai izžuvušam kokam iespējams noteikt, vai tas nav greiz šķiedrains. Vidēji tādi izrādās ap 15% koku. No tādiem, tāpat kā no baļķiem ar milzīgiem neglītiem zarojumiem, mājas būvēt nevar, tāpēc tie tiek izbrāķēti. Jumtas pārējiem un latojumam jeb koka latām paredzētos materiālus pēc kaltēšanas ēvelē, lai tie būtu precīzi un vieglāk saliekami. Tālāk materiāls no kaltes tiek padots uz apstrādes cehu. Vispirms koks tiek iztaisnots, pēc tam izlaists caur profilēšanas iekārtu, kurā izveido dažāda augstuma un dažāda profila baļķus ar gropi, bez gropes un ar vienu taisnu plakni pamatvainagam. Tad baļķi tiek sašķiroti un pēc nepieciešamības padoti uz frēzēšanas iekārtām. Savukārt vēl citā iekārtā katrai detaļai tiek izveidoti būtiski elementi, kurus ar rokām tik precīzi izveidot nevar. Piemēram, vairāki griezumi jumta konstrukcijām, kuriem jābūt ļoti precīziem, lai tos varētu viegli salikt. Pirms sūtīšanas pasūtītājam katra gatavā māja tiek vispirms samontēta turpat uz vietas ražotnē. Šis darba posms ir ļoti būtisks, jo māju sienas tiek būvētas no dažāda izmēra baļķiem, tādējādi dzēšot industriālo efektu. Katra māja ir unikāla un izskatās kā roku darbs, taču pateicoties augstas kvalitātes un precizitātes iekārtām tiek panākts, ka katra savienojuma vieta un frezējums būs līdz milimetram precīzs. Guļbaļķu mājas vislabāk būtu būvēt no ziemā cirstiem kokiem un arī ziemas laikā to būvēt.
Ekonams nodibinājis meitas uzņēmumu arī Krievijā, tā uzsākot ražot guļbūves no Sibīrijas lapeglēm, kas uzskatāmas par īpaši vērtīgu un ekskluzīvu izejmateriālu. Vienlaicīgi uzņēmums veic augstvērtīgās koksnes importu, un no tās jau izgatavotas vismaz 10 guļbūves.